tādu kā sērga pārņēmusi Latviju, bet man liekas, tas ir riktīgi tāds interesants notikums, jo ja es būtu nu, pats, nu, 18 līdz 20 tajā posmā, ok, es piedalītos, ir tagad tā grupa, kas taisa tās stāvlaukuma balītes. Viņam ir savs kaut kāds čats, un tur viņi sačatojās, un ķipa tas stāvlaukums. Kaut kāds Cars and Coffee, ķipa, vai kaut kas nemlīdzīgs? Ķipa Cars and Coffee, bet vairāk disani, vairāk. Jā. Cita banda, jā. Jā, cita banda, jā. Tu Cars and Coffee ir pieklājīgā banda, tur ir tā riktīgākā. Nu, un tad es skatījos vien to video, kur cilvēks brauc un filmē, ir tāds vaiferās noteikti. Reāli, reāls klips, reāli disani. Reivi, normāli. Visi cilvēki uz mašīnām dejo, visi dejo. Un nav tā, ka cilvēki tā kā Cars and Coffee, cilvēki vienkārši savācās, pārunā, padzer kafiju. A, tur vienkārši visi pa gaisa nice. Iet. Es arī redzēju, kā čiks tur pilnīgi sataisījušās, salikuši kaut kāds neon lampiņas sev uz biksēm, vēl tur kaut kur riktīgi tur reivo tajās stāv, vienkārši tajankās. Protams, ka tiesībsargiem tā ir noviena problēma. Jā, tā ir reāli noviena problēma viņiem. Un tad viņi tur atbrauc uz to vietu, kur tas notiek, visu tip izdzenā, un tajā četā pasaka, kur ir nākamais stāvlaukums. Jā, tā viņi braukā. Un tu nevar apturēt, tieši tā, tu to nevar. Un tad ir tā cilvēku tipa ierobežošana, nu, kad tur cilvēki nevar vākties. A, ko, tu jau vienkārši brauc uz stāvlaukumu, un tur ir vēl vairāk cilvēku, neko nevar izdarīt. Tā kā, tas ir... Tas ir labs priklās, jā, bet, nu, tas ir arī ļoti bīstam, kā bija tas, nesen tas case, kur bija tas grupa cilvēkiem, kas braukāja tām jaudīgajām mašīnām, tur, kur tas viens džeks ar Ferrari avarēja arī. Jā, nē, nu, tur jau, protams, jā, ka tie cilvēki uzbudinājušies un tur bet, nu, sēžas mašīnā. Bet, kā viņi vālēja pat tā kā pa ielām, es dzirdēju stāstus, kā viņi tur vienkārši, nu, nobluķēja apli tā kā, nobluķēja visi ies aplī, un tad tur pārējie močī pa to aplis čēršām vienkārši. Ai, ir arī tāds klubiņš. Jā, tas ir tas pats klubiņš, kur viņi tur ar tiem bembiem un nu, visām tām krūtām mašīnām mauc. Jā, bet nē, tur vajag krūtu mašīnu. Nē, man personīgi ir ļoti liels prieks, ka cilvēki dara kaut ko un netupīja. Tas varbūt nav gluži legāli, bet tas ir interesanti. Bet tas ir arī tas, ko... Tipa, tas ir tas, tās grupas mērķis, tas ir tas, ko viņi sludina. Saka, mēs negribam pārmaiņas, mēs negribam neko, nu, tipa, viņi nesludina neko sliktu, nekādu huligānismu. Mēs vienkārši gribam balēties. Jā, un viss, un tas ir tas, ko viņi dara. Un tieši tā, viņi jau tur, nu, viņi it kā tur dara stāvlaukumus, apkārt māju parasti tur nav. Tu ar troksni, tu teorētiski nevienam netraucē. It kā nekā slikti, bet tāpat laikā... Cilvēki ir izsaukuši pēc tām ballītēm.